Da. Și Sir Bobs. Un șis Maxis. Sveiki! Vīderis! Gribi uzciedāšu dziesmiņu? Bet reiz... Mums sako! Tagad visa planēta ir briesmās. Ja svētā bebra, kas tas? Klau, Bob, kas tie ir? Tie ir kambēji. Viņi zog dzīvniekus un aizved uz kosmosa zvēru dārzu uz lielo izklaides planētu. Tikai mūsu varoņi var visus glābt. Nē, Maksi, nevajag. Vajag. Viss, uzbrukumā jums visiem būs beigas. Divas astes.